Мы знаем, вы слушаете Радио Болткома. Утро на Болткоме. Мы продолжаем «Утро на Болткоме». Олег Пека и Александр Шунин по-прежнему в этой студии. Сейчас мы поговорим, в частности, о том инциденте, который произошел на Курзамском проспекте с неисправным лифтом и вообще о других, может быть, проблемах коммунального хозяйства. И обо всем об этом мы поговорим с представителем Ригаснаму Парвалдник, с Уной Гриневичем. Мы договорились, что мы будем вести разговор на государственном языке. Labrīt. Labrīt, Unā. Labrīt. Jā, paldies, ka pievienojies. Tātad sāksim ar tiem liftiem, kas notika pagājušajā nedēļā. Atgadināšu, ka bija tāda situācija, ka viena no dzīvojamām mājām gandrīz nokrita lifts no 9. līdz 4. stāvam. Brīvais tāds kritiens bija. Un pēc tā negadījumā RNP pieņēma lēmumu apsekot visus pārējos liftus. Kāda situācija ir uz dotu brīdī, kas tiek darīts, kādas pārbaudes gaida visus tos liftus pasastēt lūdzu? Jā, tad šobrīd mēs esam apsakojuši visu situāciju, kas ir notikusi, un šeit tomēr mazliet labojums, tas nebija gluži brīvais kritiens, tas bija tāds pātrinājums no 9. Uz 4. Stāvu, kas, protams, cilvēkam, kas liftā tajā brīdī atradās, bija tāds ļoti nepatīkams negadījums, un mēs kā uzņēmums to arī nekavējoties esam reaģējuši. Līdz ar to, jā, šobrīd absolūta prioritāte un uzdevums numur viens ir apsakot visus liftus, ko konkrētā firma mums apsaimnieko, un līdz ar to, jā, arī tika plānots ir organizēt iepirkumu un beigt šīs darbus kārtas pārbaudes, ja iespējami tuvākajā laikā, lai mēs pārliecinātos, ka visi lifti ir darba kārtībā un cilvēki tajos var droši pārvietoties. Vispār, cik bieži kaut kas tāds notiek Rīgā? Nu, vismaz RNP un namos. Nu, šo mēs, kā viens no lielākajiem uzņēmumiem, viennozīmīgi vērtējam kā neordināru gadījumu. Un tāpēc tam arī ir pievērsta visa mūsu uzmanība. Un noteikti, ka šādiem gadījumiem nebūtu jākļūst par ikdienu, jo tas, tas ir nelēms gadījums. Un tas ir, mēs visi esam priecīgi, ka tas ir beidzies ar tik vienkāršām sekām. Un tas tieši, nav izvēlēt par kaut ko traģiskāku. Tā kā, nu jā, mēs ar to nesaskaramies katru dienu, kur nu vēl kaut kādā, tādā biežākā termiņā, tā kā, nu jā, tas ir ārkārtas gadījums, un tāda ir arī mūsu reakcija uz šo notikumu. Un sakiet, lūdzu, problēma ir arī tā, ka lifti, man ir tāda informācija, ražoti Baltkrievija, Mogiļova, un tagad sankciju dēļ ekonomiska darbība starp mūsu valstīm nav iespējama. Kā jūs plānojat dabūt rezerves daļas no liftiem? Šobrīd, jā, šāda ir tā situācija konkrētāk. Protams, tā ēksta ir celtas attiecīgā laikā, un arī attiecīgie lifti ir ražoti konkrētajās valstīs, kā jūs jau minējāt, Baltkrievi ir viena no tām. Pagaidām vēl mēs to neesam tik krasi izjutuši, bet nākotnes perspektīvā viennozīmīgi mēs ar to saskarsimies. Tas, ko mēs esam izdarījuši, esam apzinājuši uzņēmumus, un viņi apgalvo, ka viņi ļoti intensīvi veic tirgus izpēti citās valstīs, konkrētāk par Eiropas Savienības valstīm šobrīd ir runa, un meklē tirgus un iespējas, kur varētu pārlikt šīs te piegādes uz tirgiem, kas ir krietni pieejamāki, un ko nav skārušas sankcijas, un šī sadarbība var notikt un var notikt iespējami drīz. Bet tā ir tādā ilgākā termiņā jūs priekš raugoties. Līdz ar to... Mēs vēl to neizjūtam kā, kā kritis. Līdz ar to ir jautājums, cik daudz tādu liftu Rīga palika? Ir jāmainā tur desmitiem, piemēram. Lifti tiek regulāri apsekoti, un uz katru tādu te kaut kādu... Potenciāli bojājumi tiek momentāli reaģēts, tā kā viņi jau tiek regulāri uzturēti kārtībā. Jā, bet... Kopumā Rīgasnam pārvaldniekam šis liftu skaits ir 1400, tā kā tas kultūriski ir iespaidīgs apjoms.
lai, nu, jā, lai arī būtu šis resurs vajadzīgs iespējami liels, kas uztur kārtībā ikdienā šo liftu darbību un rūpējās par drošību. Un pēc jūsu informācijas tiem 1400 liftiem uz vietas, vai ir kaut kādas rezervas daļas, nu, viss ejošākās? Pagaidām šīs te rezerves vēl nav izsmeltas un ir, protams, arī uz vietas. Un tur ir jāskatās, par kādām iekārtām mēs runājam. Ir šie te vadības bloki, kas ir diezgan tādas sarežģītas, jau tādas nopietnākas ierīces, kas liftam pilnībā visu šo te darbību nodrošina. Bet nu, pagaidām vēl šīs te rezerves ir un kaut kādam laikam noteikti pietiks, bet, nu, kā es jau teicu, lai šī te darbība būtu nepārtraukta, tad mēs arī skatāmies, protams, ar tādu nobīdu laikā uz priekšu. Un cik ilga laika notiks tā pārbaudē, kuru jūs minējat? Nu, tumšu vidi ir tā grūtāk prognozēt, jo, kā es jau teicu, tad, nu, jā, ir apakšā visam publiskā iepirkuma procedūra, kas mums ir obligāti jāievēro pilnīgi visos līmeņos, tā kā, nu, bet tas ir tā prioritāte, un noteikti mēs to nekavēsimies un uzsāksim iespējami drīz un iespējami laicīgi. Nu, tomēr provizoriski pusgada laika var ir iespējams vai nāksiet gaidīt ilgaku laiku līdz gadam, piemēram? Ņemot vērā to, ka ir noteikti soļi un noteikti termiņi, kādos mums ir jāiekļaujās, kā es jau minēju, publiskā iepirkuma likuma ietveros, tas ir zināms periods, bet pusgads izklausās, jā, pilnīgi iespējami. Plus-minus pusgads. Kad varētu jau noslēgties, kādi jau lēmumi un jau varētu uzsākt šīs te drošības kāds pārbaudes, jā. Paldies. Jā, nu varbūt tad parunāsim par to tuvāko apkures sezonu nākamo. Sakiet, lūdzu. Jā, nu, viņš to gaida. Jā, viņš būs problematiskais, nu, paaugstināšanas enerģijas cenu dēļ. Un kas notiek masveida nemaksāšanas gadījumā? Nu, tā ja var būt vai ne? Jūs ir gatavi strādāt ar nu, cilvēkiem, kur nevar samaksāt par komunāliem samaksājumiem? Nu, kopumā situācija ir tāda, ka pārvaldnieks jau pēdējā pusotrā, gandrīz divu gadu laikā ir tā ļoti mērtiecīgi strādājis ar šo debitoru jautājumu. Līdz ar to mēs varam teikt, ka kopumā parādnieku skaits un līdz ar to loģiski arī apjoms ir samazinājies. Šeit ir apakšā diezgan daudz darbību, kurus mēs esam veikuši. Tā ir tātad rēķina ātrāka izrakstīšana, kas dod mūsu klientiem ilgāku laika periodu, lai viņi varētu veikt šo maksājumu pilnā apmērā un iekļauties termiņos. Nu, kā arī tā ir tāda stabila un mērtiecīga atgādinājuma sistēma, kas arī ir ļoti veiksmīgs rezultātus sniegus. Nu, un, protams, ka mēs arī esam nodevuši zināmu daļu mūsu debitoru ar pakalpojumā. Mums ir divas parādu piedzīves firmas, kas mums sadarbojās un palīdz risināt šo jautājumu. Tā kā kopumā mēs tā stabili virzamies uz priekšu, lai iespējams samazinātu šo parādu apjomu. Kā es jau minēju, tas arī veiksmīgi notiek, tā kā, nu, bet, protams, ka mēs nenoliedzam tāpat kā arī pārējie, gan Rīgas siltums, gan arī mūsu klienti raugamies ar zināmām bažām uz tojošos apkursu sezonu, bet kopumā mēs, es teiktu, ka esam zināmā mērā gatavi, un arī visu vasaru mēs viennozīmīgi izmantosim tam, lai veiktu uz tā saucamos nelielos siltināšanas darbus, ko tas nozīmē, tiks apsekoti pagrabī, bēniņi, koplietošanas telpas, kāpņu telpas un iespēja robežās veikt šis te tāds minimālais energo audits, kur mēs secināsim to, nu, ko vēl varam izdarīt, tādus mazus darbus, vai nomainīt, piemēram, logus kāpņu telpā vai pārbaudīt to, ka viss ir noslēgts un maksimāli izvairītos no jebkādiem siltuma zudumiem, kas attiecās tieši tādām koplietošanas telpām daudz dzīvokļu namos. Jā, mēs arī dzirdējam kādu laiku atpakaļ no Rīgas namu pārvaldnieka pārstāvjiem, no RNP vadības, ka nākamgad neviens nepaliks bez apkures. To mēs dzirdējam, to mēs arī publicējam mūsu ziņu portālu Miksnus.lv. Paldies par tiem solījumiem, un arī jūs tikko minējāt to energoefektivitāti koplietušanas telpas, bet runājot par mājām vispārēji, kas
patreiz notiek, vai kaut kas tiek mainīts, kaut kādi darbi, vai turpinās viss tās programmas, līdzfinansējums, nu, bija kadreiz 50% uz 50%, kas notiek pašreiz? Jā, nu, šeit ir jāsaprot, ka viens ir tāda, tā saucamā ātrā palīdzība, kas mums jau sagaida rudenī, bet nu, šobrīd nav mums nekādi pieejami indikātori, ka, piemēram, nākamgad vai vēl pēc kāda ilgāka laika varētu kaut kas būtiski mainīties un uzlaboties. Ir pilnīgi skaidrs, ka energoresursi kļūs ar vien sarežģītāk pieejami un arī tā cena, protams, ka to ietekmēs līdz tam brīdim, kamēr tiks globāli valstis grāstiskāk risinājums, lai šo samilzušo krīzi risinātu jau tādā patstāvīgākā veidā. Tāpēc, nu, jā, viens ir tie ātrie darbi, ko mēs varam izdarīt šīs vasaras laikā, un viennozīmīgi mēs viņus daram un turpināsim jau uz priekšu, un mēs arī aicinām iedzīvotās būt iespējami aktuāli aktīviem un pieņemt atbilstošas kopības lēmumus, piemēram, kaut vai jā, tā, nu, tā pati logu nomaiņa kāpņu telpās un citi tādi it kā sīkumi, bet tas var dot zinām efektu, bet paralēli neaizmirst arī to, ka mums ir jādomā arī uz priekšu pēc gada 2-3, un tur ļoti labi, protams, ka strādā šīs te visas energoefektivitātes programmas, kas ir pieejamas, kur mēs esam gatavi, mums ir iespējami laba kapacitāte, lai mēs ietu ar projektu vadību, un, nu, jā, mums ir ļoti labi rezultāti. Nu, protams, ka mēs gribam un strādājam pie tā, lai šis skaits, ko Rīgā tiek renovēts ēkas, palielinātos, bet, nu, jā, tur ir vajadzīga arī, protams, ka iedzīvotāju atsaucība un viennozīmīgi arī daudz veiksmīgāki un pieejamāki finanšu atbalsta instrumenti. Varbūt ne tikai atsaucība, bet arī kaut kāda proaktīva darbība, un runājot par to, cik aktīvi ir ridznieki, vai tikai ir sapratne par to, ka cenas būs augstas un maksājumi būs nenormāli augstas, bet realitāte nekas nenotiek, nekādas sapulces, nekāda lēmumi netiek pieņemti par to renovēšanu. Nu, mēs esam aizvadījuši veselus divus seminārus kopā ar Rīgas siltumu tieši mūsu klientiem ar mērķi viņiem skaidrot tādu vienkāršotu energopratību, kas saistās ar pareizu vēdināšanu mājās un kāpņu telpās ir kā sīkums, bet mēs novērojam pēc saviem klientiem, ka nu, cilvēkiem mums tik viegli ar šo te lietu neveicas. Tā kā nu arī tur stāstījām par to, ko vēl ir iespējams paveikt šīs vasaras laikā un pagatavoties jau šim septembrim un oktobrim. Atsaucība patiesībā bija ļoti liela, tā kā mēs, protams, arī plānojam vēl uz priekšu piedāvāt šādus te seminārus, kur var satikt speciālistus vietas sākot, kur var izrunāt visu par kopības lēmumiem, kur mēs, nezinu, konsultācijas par konkrētām mājām, tā kā, nu, cilvēku interesi viennozīmīgi ir. Protams, ka visi saprot to, ka tā sezona tuvojās, ka vajadzēs tam gatavoties, bet, nu, protams, ka mēs gribētu, lai šī kopības lēma pieņemšana būtu krietnī raitāka un atsaucība būtu daudz lielāka viennozīmīgi. Nu, tas nozīmē, ka arī mūsu saruna nebija lieka. Mēs vēlreiz atgadinājam par to, ka ir pieejamas tādas programmas, ka ir jābūt proaktīviem pašiem arī iedzīvotājiem. Un sakiet, lūdzu, vai tie, kuriem ir krāsnes apkure, būs ieguvēji, nu, sakarā ar visiem problēmām ar... Nu, ar visam tam jaunam cenam, jā. Jā, tas ir ļoti, ļoti labs jautājums. Būs ieguvēji vai nebūs ieguvēji? Nu, iespējams, ka šajā sezonā, iespējams, ka jā, varētu tā būt, bet... Nu, tas nav tik viennozīmīgi apgalvojums. Nu, kaut kur ir tas iegūms, kaut kur viņš atkal varbūt ir tajā ikdienā tāds, zināms, nērtības rais, un tas atkal ir zaudējums. Bet nu, jā, nu, tā, kā mēs redzam, tad šī te ģeopolitiskā situācija, kas ir izveidojusies, nu, viņa ir ļoti mainīga un prognozēt, kas būs uz priekšu. Mēs varam aptuveni saprast izmaksas, kas ir lēšams reiz divi par apkuri šobrīd, bet nu, tas viss var mainīties ar kurā brīdī. Un vēl viens jautājums saistībā ar Krīvijas TV kanālu aizliekšanu. Kas notiek ar satelītantenām? Viņi ir legāli vai nelegāli?
Tiks demontēti vai netiks demontēti? Nu, kas attiecās uz mūsu kā pārvaldnieka atbildību un tādu dalību šajā te jautājumā, kas attiecās tieši uz šiem provideriem, tad mēs uz šo jautājumu skatāmies un atbildam un analizējam tādā drošības līmenī, kas, protams, arī ir milzīga problēma, ko mēs jau esam aktualizējuši jau visu iepriekšējo gadu, un ar šo janvāri, tagad jau ir pusgads, ko mēs pie šī intensīva strādājuma apsakojam mājas, un secinām to, ka nu, šie te kabeļi nereti tiek izbūvēti, neievērojot vispār nekādas drošības normas, un tiek pārkāptas pilnīgi viss, ko vien var pārkāpt daudz dzīvokļu ēkā, nereti tiek atlaustas durvis, mainītas atslēgas, lai piekļūtu bēniņu telpām vai pagrabu telpām un izvietot šos te kabeļus, nu, kā arī kabeļi tiek laisti no vienas mājas uz otru, veidojot šos te saucamos ledu džungļus Rīgā, nu, kā arī, protams, izmantojot ventilācijas šahtas, kas, nu, ir galējs solis, nu, ko, protams, arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ir uzsvēris. Tā kā, nu, mēs jau pusgadu ar šo jautājumu strādājam, mēs esam panākuši zināmu dialogu ar asociāciju, Latvijas interneta asociāciju, kas apkopo lielāko daļu šo te pakalpojumu sniedzēju. Tā kā, jā, darbs ir uzsākts, darbs notiek, mēs arī esam veikuši demontāžu, kur nav iespējams identificēt vispār, kam šis te kabelis pieder, kurš uzņēmums par viņa atrašanos konkrētajā ēkā atbildi. Tā kā, jā, darbi notiek, darbi turpinās, un kas skar tieši šo līmeni, kas ir šīta drošība mājās, mēs viennozīmīgi pie tā jau strādājam. Skaidrs, paldies! Una Griņeviča, Rīgas nama paraldnieks, pārstāvīja predstāvīja Rīgas nama paraldnieks, bija s nami, agromnēs pasīvā, milzīgs paldies, jau vienu. Un nās nebaļšajā pauza v efīrī i kultūrnī gosti. Радио Балткома.